Un šodien pavisam īsi par apdrošināšanu. Kādēļ apdrošināšana ir daļa no mūsu vispār finanšu veselības? Lielā mērā tas saistās ar to, ko iepriekšējā epizodē jau minējām par to, cik svarīgi ir sekot līdz gan saviem ienākumiem, gan izdevumiem, spēt izsekot, kā veidojas mūsu budžets. Un budžetā, protams, visvieglāk sekot līdz tiem izdevumiem, kas ir regulāri. Pērkam pārtiku, maksājam par īri, par komunālajiem, citi dažādi izdevumi, bet vissarežģītākie parasti ir tie, kas iezogas negaidot. Tādi, kā piemēram, gadās kāda ķibele mūsu mājoklim, nepieciešams lielāks vai mazāks remonts mūsu auto un citi. Un šie ir tie gadījumi, kad apdrošināšanai ir būtiska loma, ka jūs esat parūpējušies ne tikai par tiem izdevumiem, kas ir sagaidāmi, bet arī par izdevumiem attiecībā uz sevi un saviem tuviniekiem, kas ik pa laikam iezogās mūsu budžetā un kur būtu lieliski, ja mēs varētu mazināt to risku, ka tie būs ārkārtīgi lieli. Mēs lielākā daļa esam pazīstami tieši ar šādiem apdrošināšanas risinājumiem priekš mūsu īpašumiem, vai tas būtu dzīvoklis vai māja, vai tas būtu mūsu auto, bet šādi pat risinājumi ir pieejami arī dažādiem citiem gadījumiem. Te noteikti vērts atcerēties, jums ir kredītis, padomāt par to, kāda ir izcinājuma kredīti ņēmējiem gadījumā, ja uz kādu īsāku vai ilgāku laiku iestājas darba nespēja. Bet tāpat noteikti vērts padomāt arī par to, kam ir domāta dzīvības apdrošināšana. Jo reizēm tie ir tie jautājumi, ko, protams, negribas risināt, bet daudziem no mums un mūsu mājasaimniecībām un tuviniekiem būtu vērts apdomāt, vai mēs esam padomājuši, kā mēs īstenībā mantosim dažādus uzkrātos līdzekļus, vai tie būtu pensija otrajā, piemēram, vai trešajā līmenī, bet tāpat arī padomāt, vai dzīvības apdrošināšana nav kaut kas tāds, kas jums un jūsu tuvākajiem izņemtu finanšu raizes no jūsu ikdienas pārdomām. Paldies par to un lai labi apdrošinās!